Zinātnieki joprojām strīdās par vaverēm, spārēm, bebriem vai pīlādžogām, kas dzīvo cilvēka galvā, kuram ir pašam savs Titaniks. Dāmas un kungi, Crazy Weekends turpinās 14. oktobrī klubā 9. Vilnis ar jaunā klipa prezentāciju Sandis Kjops. Lielajā zālē DJs Roberto, Ocean Lounge zālē DJs Arfjoms un visās zālēs pīlādžogas spēriens. Ai, pīlādžoga, rūkti saldā, kādēļ tu paliki, viena palti ziemas. Sandis Kjops, 14. oktobris, 9. Vilnis. Biļetes biļešu servis.lv.